Pēc vakar Daugavas atakā notikušās katamarānu sadursmes ar augstsprieguma madiem un ugunsgrēka, trīs bērni un divi pieaugušie turpina ārstēt apdegumus un elektrotraumas intensīvās terapijas nodaļā. Pārējie atrodas nodaļās vai jau izrakstīti no slimnīcas. Bet negadījuma izmeklētāji nesaprot, kā katamarāna Zingarela kapteinis varēja tik rupji pārkāpt kuģošanas drošības noteikumus. Ar 14 metrus garu mastu iebraucot kanālā, kur izlikta brīdinājuma zīme par 8 metru augstumu. Tā secina izmeklētāji pētot vakar Daugavas atakā notikušās nelaimes cēloņus, un tematam seko Aija Kīnce. Laime nelaimē. Tā ārste saka par faktu, ka pēc degvielas tvertnes uzliesmošanas visi privātās ballītes dalībnieki arī bērni no katamarāna salec ūdenī. Vēsais ūdens dzesēja apdegums un principā bija pirmā un vispareizākā palīdzība. Taču gūtie termiskie apdegumi ir smagi un dziļi. Trīs pusauģi turpina ārstēties bērnu slimnīcas intensīvajā terapijā. Meitenīte, kurai bija elpceļa bojājums sadūmojuma dēļ, jau atrodas nodaļā. Plaši apdegumi rada plašus arī iekšējo orgānu bojājumus, organisma intoksikāciju, tad plaši apdegumi, tas ir smags bērnu vispārējais stāvoklis, arī dzen sāpju dēļ, tas nozīmē, ka viņi saņem gan medikamentus, gan intravenozu rehidratāciju, protams, tās ir pārsiešanas ir sāpīgas, tāpēc tās parasti tiek veiktas narkozē, protams, tas nozīmē ilgu, atkarīgs no tā, vai brūces dzīst primāri vai sekundāri, bet tas var nozīmēt arī ļoti ilgu atrašanos slimnīcā. Kuģa kapteinis nav cietis tik smagi kā pasažieri. Valsts apdeguma centrā apstiprina, ka divi braukušie atrodas nodaļā, bet divas pasažieres reanimācijā. Viņām ir aizdomas par elektrotraumu un tādēļ nepieciešama īpaša novērošana. Elektroapdegumi ir ļoti raksturīgi tā, ka viņiem ir ļoti dziļi, varbūt neliela platība, bet ļoti dziļi. Paši pa sevi elektrotrauma var dot dažādas komplikācijas, piemēram, sirdsdarbība un tā tālāk. Izmeklētāji, kuri vakar strādāja notikuma vietā, rāda fotogrāfiju, kurā redzams, ka pirms hapaka grāvja atrodas zīme, kas atzīmē atļauto mastu augstumu, tie ir 8 metri. Jahtas masts bija 14 metru garš. Katamaranam tur nedrīkst atrasties, tas ir viss. Pareizs viss tad, informācijas apjoms diezgan liels, bet tur ir ļoti daudz sensitīva informācija par veselības stāvoklī, par citiem aspektiem. Tāpēc arī, principā, notiek sākotnē izvērtēšana. Jā, tur visas zīmes ir. Principā, jā, tas varbūt neredzēja, varbūt nepamanīja, varu vēl kaut kas. Tad, par visu atbildēs izmeklēšana. Jā. Un sakiet, kā ar alkoholu kapteiniem? Nav zināms. Par to es nevaru nekā pateikt. Atgādināšu, ka par nelaimi glābēji saņēma ziņas vakar puspiecos pēcpusdienā, kad atslieciniekas zvanīja par ūdenī degošu jahtu. Pirmie palīgi atsteidzās citi laivu braucēji, kuru uzņēma peldošos. Protams, svarīgi arī tas, ka visiem bija glābšanas vēstis. Aija Kīnce, Krišāns Leits, Latvijas televīzija. Jā.